Par nelielu nacionālu valstu pastāvēšanu 21. Gadsimtā ir veiksme vai panākums. Kad 1859. Gadā Krišāns Barons un citi latvieši rakstīja šo grāmatu, sapnis par neatkarīgu valsti nebija iespējams. Latviešu zemnieki devās skoloties un izglītotu cilvēku grupa lika pamatus Latvijas valstiskumam. Latviešu valoda attiecībā pret citām indoeiropiešu valodām ir reizē kā māte un meita. Kā māte, tāpēc, ka saglabājies ļoti daudz arhaismu valodā, joprojām. Un kā meita, tāpēc, ka tieši 19. Gadsimta vidū, kad iznāca šī grāmata, tapa latviešu zinātniskā valoda. Parfrazējot Džeromu, trīs vīri laivā, grāmatas autori, Barons, Alunāns un Valdemārs, iestūrēja šo kuģi, grāmatas kuģi, geogrāfijas kuģi Rietuma Eiropas un Eiropas kultūras virzienā, ekoloģiskās domāšanas virzienā, kas ir tik aktuāla arī šodien. Latvijas formula ir kultūra, nācija, valsts. Mūsu valsts ir radusies kā kultūras nācija un pamatam ir likušas unikālas, daudzšķautnainas personības. Viena no tām ir Krišāns Barons. Krišāns Barons, kura izveidotais un sastādītais Dainu skaps ir iekļauts UNESCO pasaules atmiņu reģistrā, 166 cm augsts, 66 cm plats. Tajā ir 70 atvilknes, kurās ietilpst gandrīz 270 tūkstoši lapiņu ar latviešu tautas kodu mūsu tautas dziesmā. Barona paveiktais balstās ne tikai folkloristikā, bet pamatā eksaktajā zinātnēs, matemātikā un geogrāfijā, kas palīdzēja izveidot gan UNESCO mantojumu, gan uzrakstīt grāmatu Mūsu tēvzemes aprakstīšana. No šī brīža sabiedrības pozīcijām tiešām nenovērtējama kultūras liecība. Grāmata, kā nobriedusi zīle, kas ielikt taulīgā augsnē pēc vairākās 160 gadiem sakuplojas par ražanu ozolu, izdevumu latviešu un angļu valodās. . 2025. Gadā mēs svinēsim latviešu grāmatas 500 gadi. Pati pirmā grāmata latviski, diemžēl, līdz mūsdienām saglabājusies nav. Bet tas varbūt arī nav nemaz tik būtiski, jo rakstīties vārds latviski jau bija sācis vibrēt Eiropas zemi. Un šajās vibrācijās liels devums ir arī Krišānam Baronam. Viņš šīs vibrācijas uztvēra un turpināja kopā ar saviem kolēģiem jaunlatviešiem, izveidojot vienu no pirmajiem tik daudzpusīgiem izdevumiem par mūsu zemes geogrāfiju. Protams, arī dzen īpašs prieks un vērtība, ka šajā mūsdienu grāmatā ir ietvērta arī vēsturiska Latvijas teritorijas karte no Latvijas Nacionālās bibliotēkas krājumiem. Man ir patiesi prieks turēt rokās šo grāmatu, kas ir kā apliecinājums mūsu tautas varēšanai un galvenais mūsu tautas pašapziņas veidošanās sākumiem un apzināšanās sākumiem 19. Gadsimta beigās. 19. Gadsimts iezīmējas ar veselu virkni dažādām pašnoteikšanās kustībām. Un Latvijā, Latvijas arī vizuālajā kultūrā, mākslā parādās ļoti interesanti sasniegumi tieši latviešu tautas dzīves atspoguļojumā. Un te mēs varam runāt par to brīnišķīgo, lielisko mākslinieku paudzi, kas ienāk latviešu mākslā 19. Gadsimta beigās. Tas ir Janis Rozentāls, Vilhelms Purvītis, Johans Valters, Ādams Alksnis un vesela virkne daudz citu autoru, kuri ar savu talanta spēku, ar savu meistarību apliecina, ja tā var teikt, kalpošanu savai tautai un savos darbos attēlo arī tautas sadzīvi. Un kā tāda lieliska liecība ir albums Ainas no latviešu tautas dzīves, kas 1896. Gads, kas tiek veidots
kā tāda, nu, teiksim, kā tāda pateicības un kā tiek arī tajā laikā rakstīts padevības dāvana Krievijas caram Nikolajam II. Bet mēs nevaram tik daudz runāt par padevību, kā mēs varam runāt par brīnišķīgu, cieņpilnu attieksmi pret savu tautu, pret pašiem, pret sevi un, un šīs attieksmes atspoguļojumu arī mākslas darbos. Un tagad, dodot tālāk šo grāmatu, ir patiesi prieks par to, ka šīs idejas, kas uzplauka un attīstījās tajā laikā vēsturiskajā, turpina dzīvot un ir būtisks un svarīgas vēl joprojām. Jautājums par Latvijas identitāti, par Latvijas kultūru, par Latvijas mākslu ir bijis aktuāls jau vairākus gadsimtus. Un no 19. gadsimta Krišāns Barons kopā ar saviem laikbiedriem pēta šo jautājumu. Pēta un skatās, kas tad Latvija ir, kāda ir tās kultūras, kāds ir tas mantojums. Un tas, kas, ar ko šī grāmata ir īpaši, ir, ka tajā ir ne tikai šī daļa, bet arī tā tiek papildināta ar šodienas domātājiem, pētniekiem, rakstniekiem, kas papildina šo vīziju un skatās uz to, kas tad, par ko Latvija ir kļuvusi šodien, 21. Gadsimtā, un uz kurien tā dodas. Tā kā es novēlēju šī grāmata nonākt ne tikai latviešu, bet arī rokās tiem cilvēkiem, kas dzīvo ārpus Latvijas daudzos pasaules grāmatu plauktos.